Sveicināt, dārgie ticīgie, ticīgie, sveicināti. Ir kāds ticīgais atnācis šodien? Ko nozīmē ticība, vārds ticība? Latviešu valodā, ko tas nozīmē? Neredzamām lietām. Kas tur ar tām neredzamajām lietām ir? Jā. Jā, patiesībā viņas ir redzamas, jā? Jā, ar šīm acīm mēs viņas nevaram saskatīt, bet mēs viņas varam saskatīt garā. Jā, tā tie ir ticīgie, kas skatās nevis ar ticīgajām acīm, bet kas skatās ar garā acīm. Un tāpēc varbūt kāds mūs sauc par dīvainiem vai... Vai, nu, tas ir laikam ļoti maigs apzīmējums par dīvainiem, laikam tāds ļoti pieklājīgs cilvēks atļaujās nosaukt. Parasti tas apzīmējums ir tāds skarbāks, vai ne? Un ja vēl emocijas nāk klāt, tad var aiziet raudādams varbūt kāds jauns ticīgais. Kad pasaule ticīgos nesaprot, pasaule saprot zinātni, kas ir pierādāms, bet ticība nevar pierādīt. To var piedzīvot, to var sajust, bet to nevar pierādīt. Tāpēc tā ir neredzama. Tā ir neredzama, bet tā ir piedzīvojuma. Un cik brīnišķīgi, ka Dievs arī to grib, lai mēs piedzīvojam. Vai ne, Dacīt? Jā, viņš grib, lai mēs piedzīvojam ticību katrs personīgi savā dzīvē. Jo Dievam nav mazbērnu, viņam ir tikai bērni. Tikai bērni. Tikai tie, kas paši piedzīvo viņu ticībā, savā sirdī, savā garā, sastopās ar debestēti. Un tad viņas tiek saukt par ticīgajiem. Amen. Jā. Un, mīļie, ticība aug, kā jums šķiet? Jā. Jā, ticībā var pieaugt. Un kā ticībā pieaug? Šodien svētdienas skolas nodarbība visiem. Kā ticībā pieaug? Jā, lasot vai nu pats lasi vai lūdz, lai kāds tev lasa priekšā. Es dzirdēju, ka baibiņa saorganizējas sev lasītāju priekšā un slava Dievam, ņemsim piemēru, kas meklē, tas atrod, kuram slāps, tas atrod, kur padzerties, vai ne? Pat, ja tu nevari pats lasīt, tu atrod kādu, kas tev lasīs priekšā, un tas ir brīnišķīgs piemērs, baibiņa. Paldies par šo iedrošinošo piemēru, un visi, kas spējam lasīt, novērtēsim to, ka mēs varam uzņemt Dieva vārdu, cik vien daudz gribam, cik vien daudz izvēlamies, un atjaunosim savu ticību, lasot Dieva vārdu, lasot, klausoties, pārdomājot Dievu vārdu. Un arī šodien mēs esam šeit, lai klausītos, lai pārdomātu, lai lasītu arī paši. Un kas rezultātā notiks, kad mēs būsim izgājuši no dievkalpojuma? Būsim piepildīti, būsim atjaunoti, mūsu ticība būs cēlusies. Bet daļa no tā ir arī mūsu izvēle. Vai mēs esam šeit un klausamies, vai mūsu ausi ir aizvērtas, vai tikai mūsu ķermenis ir šeit, bet patiesībā mēs esam mājās, patiesībā mēs jau esam darbā, patiesībā esam jau kaut kur pavisam citur, bet ar visu sevi šeit, tagad, izbaudot šo laiku, izmantojot šo laiku, baudot no tā, ko Dievs mums ir sagatavojis. Tu cici, ka Dievs tev kaut ko šodien sagatavojis, vai šis ir... Vienkārši svētdienas dievkalpojums, kur tu atnāc, kaut ko varbūt padari un aizēji. Vai ka Dievs ir kaut ko sagatavojis? Jā, Āniti, amen, vai ne? Un tad, ja mēs ar tādu ticību to nākam, tad mēs arī to baudīsim. Jo tā pat tiešām ir. Pie Dieva labās rokas ir svētību pilnas dāvanas vienmēr arī šodien, arī šeit un tagad pie viņa rokas tas ir un viņš to grib dot, jo viņš ir labs. Ja mēs viņu lūdzam, viņš arī dod. Un mēs baudīsim to šodien, ja mēs atvērsim savas sirdis,
Dieva vārdam, ja mēs atvērsim savas sirdis slavai, pielūgsmai, pateicībai par to, ko viņš jau ir darījis un ko viņš vēl grib darīt un dot. Amen. Amen. Droši sēžiet, kā katrs vēlties, mēs pielūgšu. Pielūgsim kopā. Jā, debes tēt, pielūgsim mēs tevi kopā, jo, debes tēt, es negribu nevienam atņemt svētību, kungs Dievs, kas nāk no pielūgšanas kopā, garā, vienotībā, vienā prātā. Tu esi teicis, kungs, ka mums ir jābūt vienā prātā un ka tu arī mums dod vienu prātu. Dažādos jautājumos, dažādās lietās tu runā vienu un to pašu caur vairākiem, kungs Dievs, kā apstiprinājumu, ka tas ir tavs prāts, ka tā ir tava grība, kungs Dievs, un cik ļoti mēs esam pateicīgi, kungs Dievs, baudīt, kā tu vadi savu draudzi. Nevis kā mēs te paši no rīta sazvanamies, saorganizējamies, ko šodien vilksim, ko šodien runāsim, ko šodien sludināsim, ko šodien liecināsim, lai tik izskatās labi. Debes tēt, bet ka tu to dari, ka tu vadi savu draudzi, ka tu esi savas draudzes galva, no kurienes nāk komandas visam ķermenim. Mēs tevi slavējam, mēs tevi godinam, mēs tevi teicam un baudam un pasakamies. Pasakamies par tavu darbu, tavā draudzē, debes tēt. Pasakamies, kungs Dievs, ka tu redzi visas lietas un tu zini, ko pieaicināt, ko uzrunāt, ko pārliecināt, kam ko uzticēt, kungs Dievs, kas būs uzticams to dot atkal tālāk, jo debes tēt mēs ticam un zinām, kungs Dievs, kas viss, kas nāk no tevis, tas ir paredzēts došanai, kungs Dievs, došanai, nevis sasmacēšanai dīķī, bet, kungs Dievs, lai tas plūs tavā upē, kungs, lai visi, ka var baudīt no tā, kas ir blakus šai upē, lai var veldzēties no tavas svētības, kungs Dievs. Mēs tev pasakamies par to, kā tavā vārdā stāv rakstīts, ka tiem, kam ir divi svārki, lai dod tam, kam nav, un tāpat, lai dara rēdienu, kungs Dievs, ka tu savā draudzē vienmēr rūpējies un gādā, un te neviens nepaliks nabaks, un te neviens nebūs pārmērīgi bagāts, ka tas viņam nāktu par sliktu, debestēt, ka tu savus draudzes cilvēkus māci, kā dzīvot, kā vadīt savas gaitas ar tevi, kā vadīt šo dzīvi, kungs Dievs, ka tas viss nāk par svētību. Tu savus bērnus pamācis, tu savus bērnus pārmācis, kungs Dievs, un mēs esam šodien šeit sapulcējušies, svētais gars, tavi bērni. Un mēs lūdzam, svētais gars, ka tu kalpo mums katram ikvienam. Tu zini, kas mums katram pie miera ir vajadzīgs, debestē. Tu zini, kas mums katram ir vajadzīgs, lai celtos mūsu ticība par to, ka tu esi labs un ka tu mūs mīli un ka tev ir viss iespējams, kungs Dievs. Mēs tevi cildinam, slavējam, godinam, teicam un lūdzam, kungs, dari savu darbu pie mums, mūsu dzīvēs, lai mēs ar vien pieaugam, kungs Dievs. Jo tā stāv rakstīts tavā vārdā, ka mums ir jāpieaug, ka mums ir jāpieaug līdz vīra briedumam, kungs Dievs, katram ikvienam. Paldies, ka tu esi vairāk par mums pašiem ieinteresēts, lai tas tā arī būtu un tas tā notiktu. Mēs tev slavējam, slavējam, slavējam. Svētais gars, es lūdzu, sagatavo sirdis. Kungs Dievs, atgādina tās lietas, ko tu esi darījis, lai mēs viens otru varam stiprināt, kungs Dievs, iedrošināt. Jā, un tev vienam atdod godu, jo no tevis tas viss nāk, un mēs tevi par to slavējam. Kungs Dievs, svētais gars, vadi šo sapulci, vadi ieviņu, kungs Dievs, vadi slavētājus, paldies tev par šo kalpošanu, paldies tev, kungs Dievs, par šo kalpošanu, kas ir, kungs Dievs, debestē, tas ir uzticības jautājums. Es ticu, ka tas ir uzticības jautājums palikt uzticamam, vienalga kādi laiki, kādi apstākļi palikt uzticamam, Tevis slavēšanā. Paldies Tev, kungs Dievs, ka viņi mums dod šo piemēru, slavēt Tevi, godināt Tevi, lai kādi būtu apstākļi. Mēs lūdzam svētī un vadu viņus, kungs Dievs, kad viņi mūs vada slavā un pielūgsmē. Jēzus vārdā. Amen. Halilūja! Mēs slavēsim un godāsim to kungu. Ir savam psalmā Dievs saka, mūs aicina. Simtais psalms, tur ir tas ir tā kā Pateicības psalms, gavilēja tam kungam visas pasaules zemes, kalpoja tam kungam ar prieku, nāciet viņa vaigā priekšā ar gavilēm, atzīstiet, ka tas kungs ir Dievs, viņš mūs ir darījis un ne mēs paši par savu tautu un par savas ganības avim. Ejiet pa viņa vārtiem ar pateikšanu, viņa pagalmos ar teikšanu, pateicieties viņam, slavēt viņa vārdu.
Es domāju, ka katram ikvienam no mums ir par ko pateikties Dievam. Šodien ir brīnišķīga diena. Saule spīd, vējš pūš, mēs esam šeit, mēs esam redzīgi, dzirdīgi, mēs varam staigāt. Un par to mēs varam pateikties Dievam vien, ka mēs varam iet un mēs varam būt. Slavēsim to kungu, slavēsim! Slava Tev, kungs! Es nometu savas skumjas, es nometu kaunu, es metu tas nost tā kunga priekā. Savas sāpes, savas rūpes, savas slimības, Dievs. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu dod mums brīvību, Dievs. Paldies Tev, Tēvs. Alilūja! Alilūja, Tevi slavējam! Tevi slavējam! Alilūja! Alilūja, Tēvs! Vai tu tam tici? Amen! Tā tiešām notiek. Aklais redz un mēmais dzied.
tevi slavēt, tevi godinām, Tēvs. Halleluja, Tēvs, tu esi mūsu klīns, tu esi mūsu patvērums. Halleluja, Tēvs, halleluja. Nav tādas klīns kā tu, Dievs. Nav citā vārdā, kas vienīgi slavāšies. Bye.
esi mūsu tēvs, tu esi mūsu izredzējis tēvs. Paldies tev, tēvs. Paldies tev, tēvs. Paldies tev, tēvs, ka tu šeit šajā brīdī esi mūsu vidu tēvs. Es tev pasaku, Dievs, es tev pasaku, tēvs. Paldies tev, tēvs. Paldies tev, tēvs, par tavu pieskarienu pie katras sirds. Halleluja, tēvs, tu esi godājams, tu esi godājams, cildināms tavs vārds. Halleluja, tēvs. See.
kungs, Dievs, tu saka, ka tava valstība jau ir uz zemes. Paldies tev, Jēzu, ka tu mums parādīji, ka tu mums atnesi, ka tu mums atklāji tēvu, Jēzu, visa piepildītājs, tu mums atklāji tēvu. Paldies tev, Jēzu, tu mums atklāji debesu valstību, kāda tā ir patiesībā, ka tas nav burts, ka tie nav 10 baušļi, ka tas nav rakstītājs tikai dari tā, dari šitā. Kungs, ka tā ir mīlestība pār visu. Paldies tev, Jēzu, paldies tev, ka tu paklausīji tēvu, ka tu nāci no debesīm. Es nezinu, kā būtu, ja tu nebūtu piekritis nākt no debesīm, bet tu esi pilnīgs, tu esi pilnīgā mīlestība. Un paldies, ka tu paklausīji, paldies, ka tu nāci no debesīm. No vietas, ko mēs nespējam aptvert, tu nāci uz šo grēkā grimušo, pazudušo cilvēku pūļiem piepildīto nepateicīgo pasauli, kungs. Paldies tev, ka tu nāci. Paldies, ka tu atnāci un paldies, ka tu mīlēji. Paldies, ka tu biji uzticīgs līdz galam, līdz krusta nāvei. Paldies tev, Jēzu. Paldies tev. Uzticīgs līdz galam. Paldies tev, kungs. Mēs tev par to slavējam. Uzticīgs līdz galam. Mēs tev par to slavējam. Mēs tev par to godinam. Mēs tev pasakamies debes tēt. Paldies. Paldies tev, ka tu piepildīji glābšanu. Paldies, ka tu izpildīji glābšanas plānu, nodomu caur Jēzu Kristu, caur savu dēlu. Paldies tev, ka Jēzu, tu samaksāji par mums. Paldies tev, kungs, Jēzu, paldies tev. Nespējam to aptvert, bet paldies tev par tiem brīžiem, kad tu dod kaut nedaudz to pārdomāt to. Paldies tev, kungs, paldies tev, mēs tevi slavējam, mēs tevi godinam, mēs tevi teicam, mēs tev pasakamies. Paldies tev, Jēzu, ka tu parādīji debesu valstību, ka tu atklāji debesu valstību un tu esi uzgājis augšā pie tēva atkal un tur ir labāk. Mēs saprotam, mēs to nojaušam, mēs ticam, mēs esam pārliecināti, ka tur ir labāk. Kungs, paldies tev, debes tēt, un paldies tev, ka mēs šodien esam tavas rokas